Re, viss ēters ir te! Šajās brīvdienās Latvijā sāksies industriālā mantojuma nedēļa un Kuldīgā pirmo reizi apmeklētājiem tiks atvērts adatu tornis. Tā ekspozīcija stāsta gan par adatu izmantošanas vēsturi, gan laiku, kad Kuldīgā bija Baltijas guberņā lielākā adatu fabrika un stāsts Skrundas televīzija. Adatu fabrikas darba duna, kur ik pa laikam pārtraucas skaļš signāls, ir 1888. Gads, kad ir Kuldīgas adatu fabrikas ziedu laiki. Iepriekšējā gadā saražot 103 miljonu adatu 53 tūkstoši rubļu vērtībā. Tā ir Baltijas guberņā lielākā adatu fabrika un te strādā 155 strādnieki. Šāda noskaņa valda jaunizveidotajā Kuldīgas industriālā mantojuma jeb adatu tornī. Ideja par šādas ekspozīcijas izveidošana radusies iesaistoties Interreg Igaunijas-Latvijas sadarbības programmas projektā industriālā mantojuma atdzīvināšana turisma attīstībai. Tornītis, kur šobrīd atrodas ekspozīcija vēsturiskajā adatu fabrikas teritorijā, uzbūvēts vēlāk telegrāfa vajadzībām. Adatu ekspozīcija ir unikāla un Latvijā noteikti, es teikšu arī Baltijā, jo vienīgā, ko es esmu spējis atrast internetā adatu ekspozīcija, ir atrodama Anglijā. Ekspozīcija ir izvietota visos tornīšu stāvos un gluži kā pa spirāli ved no adatu attīstības pašiem pirmsākumiem cilvēces vēsturē, kad tās funkcijas pildīja kāda lielāka asaka vai asas kauls, ielūkojas arī citu nozaru vajadzībās pēc adatām, piemēram, ārstniecībā vai mūzikā. Tā ir interaktīva ekspozīcija un aicina uz Kuldīgas vecpilsētas torņiem paskatīties caur adatu saci vai uzminēt, cik, piemēram, adatu gara ir Ventus rumba. Adata ir arī pieminēts priekšmets ticējumos un sapņa tulkos. Man likās diezgan interesanti tas, kad ja par tām šujamajām adatām, tad tur diezgan tāds tādas nepatikšanas, tur nekas tāds spošs nav. Bet toties, tās adāmās tās ir ļoti labas, tur ir mīlestība un saimniecības stāvoklis uzlabosies un uzticami draugi un viss tas labais. Šobrīd adatu torņa jumts Kuldīgā ir vienīgā plašākā vieta, no kuras vērot Kuldīgas vecpilsētu. Šis te industriālais mantojums, kas ir šeit adatu tornī, tas noteikti piesaistīs Kuldīgai vēl papildus apmeklētājs un, protams, šis tornis ar iespēju izkāpt uz šī te torņa jumta un redzēt Kuldīgas dakstiņu jumts būs vēl papildus pievienotā vērtība tam visam. Restaurācijas darbi sākušies arī līdzās tornim esošajā vēsturiskajā adatu fabrikas ēkā. Tā pārtaps par mākslas un radošo klasteri. Ieva Benfelda, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.